Mīļās dāmas, šī ir mūsu diena. Jums varbūt liksies dīvaini, kāpēc es jūs sveicinu no meža, bet ticiet man, būs pārsteigums. Šodien ēdienkartē mums gatavos vīrieši un runāsim arī ar mednieku par to, kā tad iet viņiem medību laukos. Lai tiktu pie medījuma svētku, galdam vispirms ir jāuzzina šis tas par medībām. Ar Māri Alsbergu un viņa četrkājaino draugu tiekamies medību biedrības Dzelzāmurs apsaimniekotajā mežā. Māris medībās sācis doties jau sen, bet Dzelzāmuram pievienojies pirms 4 gadiem, lai gan biedrība dibināta 2006. Gadā. Kāpēc Dzelzāmurs? Dzelzāmurs tāpēc, ka sāksim jau ar to, ka Virbu pagasts vispār ir bagāts ar purviem. Un Dzelzāmurs ir purva nosaukums Virbu pagastā. Un viņš jau tiek minēts diezgan senā vēsturē, tur tika iegūta dzels rūda, un tāpēc ar tas nosaukums tāds ir. Ir medības, ja sāksim ar to, kad ir dažādas, jā, ir individuālas medības, ir kolektīvās medības, protams, individuālās, tad tas ir, tad katrs mednieks individuāli piesaka vadītājam, kad viņš šovakar grib iet medībās, un tad viņš, nu jā, viņš saskaņo to ar vadītāju, un tad viņš dodās pats uz savu medību torni, sēža un gaida. Kolektīvās medības tās notiekās no oktobra pirmās sestdienas līdz janvāra beigām, kad tiek, nu, protams, to tās dienas, kad mēs ejam medībās, mēs iepriekšējā nedēļā saskaņojam, tās visbiežāk ir sestdienas. Un tad no rīta, protams, sapulcējamies savā satikšanās vietā, sapildam dokumentāciju, parakstamies, tad ir sveiciens no medību vadītāji, viss kolektīvs sasveicinās, un tad ir drošības tehnika. Apsaimniekojamies visu objektu savējo, tās ir gan šīs te medību drošībai paredzētie tornīši, vārnu kājas, lai saucamās, kas ir mežā izzāģētas mazas stidziņas, kur vieglāk, lai pamanītu dzīvnieks ir, un protams, barotavas. Barotavas ir mums arī vairākas šāda tipa, kas ir ar dozējoši, kur graudi nav izbērt zemē, bet ir muciņā, un cik zvēri noēda, tik viņš piebirst klāt. Tad ir arī, protams, sals laizāmais visās vietās, un tas ir atkal, lai dzīvniekiem varētu uzņemt mikroelementus un būt veselīgāki. Dzelzāmurs mednieki izmanto arī vairākas jaunās tehnoloģijas. Medību suņi tiek aprīkoti ar izsekošanas ierīcēm, pie dzīvnieku barotavām uzstāda video novērošanas kameras, lai kontrolētu, kas mežā notiek, un varētu veikt sava veida statistiku, apzinoties, kādi zvēri mežā dzīvo. Tāpat šīs biedrības mednieki vēlas atdzīvināt arī aizmirstas tradīcijas. Mūsu kolektīva visi suņi, abi divi, teiksim tā, šī brīdī ir aprīkota ar suņu navigācijas sistēmām, lai saimniekam ir droši, kad viņš dienas beigās savu suni var atrast vai pēc katra masta. Un arī visu laiku online redzam, cik suns tālu atrodas, ko viņš dara, vai viņš reja vai viņš nereja. Tas tāds papildus drošība saimniekam, kad ar suni viss ir kārtībā un redz. Tu jau redzi tikai tajā navigācijas iekārtā. Metrus attālumu un suņu maršruts un kārtē apakšā, kurā mežā viņš atrodas, kurā pusē stigai. Nu jā, un redz ar to, jā, vai suns rej vai nerej, jā, vai viņš sēž vai skrien. Īstenībā interesants kadrs, teiksim tā, un bija šeit tieši pie šīs te barotos, arī bija vienu momentu pielikt kamera, un vienā ziemas dienā braucam skatīties un piebraucam šeit, nu redz, kaut kas pazibēja tur tā kā aiz tām eglītēm. Apstājamies ar kolēģi, sēžam, nekā, piemēram, mašīna rūts, un tad pienāk te padās pie barotavas un atkal sāk ēst meža cūku barstas bija, laiks, ka pagājušajā gadā, jā. Un viņš prom nemūk, mašīna rūts, nekādu citu skaņu nav, riņķi ir tikai tā mašīna skaņa, viņa pilnīgi netraucēt. Mierīgi atnāk, te ap to barotavu sastājās riņķi, un tur es biju tāds, nu, vēl paliels bariņš, kaut kādas 7-8 cūks, un
Un jā, un, protams, ir arī dažādi citādas bildes foršas, ja, kur var redzēt, ka pie Barotavas ir gan stirne, ja, gan āpsis atnācis vienlaicīga. Un, protams, ir dažādas šīs te fotogrāfijas. Dzinēja medībās, protams, ir arī tāda lieta, kad pirms sākam medības, tad, protams, nevienmēr, bet ir mums kolēģi, kas atbrauc un ar mežraga palīdzību dod signālus vai iesākam medības ar to, beidzam mastus. Un tas ar tāds savā ziņā tā kā jau no vienbrīd bija piemirsts tādas lietas un tradīcijas, bet nu pat viņas atkal nāk atkal modē un nu, ir jau daudzos kolektīvos, kad ir mežraga pūtēji un signāla medība tiek dot ar mežragu. Ir vecajās medību literatūrās atrodams gan notis, gan viss, un lai to varētu izdarīt. Pats nepūšu, ir mums viena tāda meitene, Linda, kas atbrauc un mums pāris reizes sezonā izpildi šo te funkciju, ne, bet šo te rituālu. Tā ir uzreiz tāda, nu, tā kā atbildīgāks, tu esi tās, nu, tādā zalīdā pasākumā, kur viss notiek pēc tradīcijām, ja, un tas ir interesanti. Šobrīd viena medību sezona tuvojas noslēgumam, vēl iespējams medīt meža cūkas, bet kā atzīst Māris, Āfrikas cūku mēra dēļ meža cūkas praktiski vairs nēsot. Kādu pēdu pa laikam ieraugam, bet tādu, kad būtu kāds stabils bars vai kaut ar 5-6 cūkām, nu tāds nav redzēts šajā sezonā. Ja pagājušajā sezonā vēl medījām tūku pie 40 cūkām, tad šī sezonā ir tikai, ja nemaldos, 3 cūkas mums nomedītas. Par cik tagad ir marta sākums, staldbriežu buļļu, kā zināms, tuliņi metīs ragus. Un tad tās ir atkal tāds papildus process pie medībām, kad varam tomēr iet staigāt par mežu, gar lauka malām meklēt briežu ragus. Tad kā jums ir tām trofejām, ar ko tad lepojas jūsu komanda? Mūsu komanda pagaidām īsti ar ko lepotos. Nē, ir jau. Ir pagājušajā sezonā tik nomedīts sudraba bullis, kas tika arī aizvests uz medību izstādi, uz trofeju izstādi Jaunmokās un tika novērtēts ar 190 punktiem, bišķiņ pārjā 194. Un pamatā, jā, mēģinam medīt selektīvi. Tas ir izvēloties primāri tos sliktākos buļļus. Šogad arī tas tā puslīdz ir sanācis, tāpēc šogad mums nav nevienu medaļotu trofeju, bet ir jauni buļi ar sliktākiem ragiem. Viens ir vidējs bullis ar tāds, jau kas bija īstenībā jau gadus apakaļ aizņem no aprits. Un katru gadu valsts meža dienests izsniedz pieļaujamo nomedīšanas apjomu. Un tas, protams, ir ļoti labi, ja viņi var izpildīt. Ir, protams, bijuši reizes, kad viņi, nu, zinām, apstākļi pēc nevar, vai nu vienkārši tas medījums nav bijis tajā objektā, bet vispār, jā, mēs nu, stingri pieturamies pie valsts meža dienesta izsniegtā medību atļauju normām un tās arī medījam. Ja jau medības, tad arī medījums un garda maltīte. Kopīgi gatavojam pēc dzinēja medībām, tās ir akmiņas, ko cepam pēc medībām. Pamatā, jā, sadalam katram medniekam par porcijām, un tad nu, katrs dar, ko viņš māk ar viņu. Cits pieņemsim sakrāju un vairākas porcijas un aizved uz kombinātu, uztais desas. Individuālās medībās tad ir atkal savādāk, tad jau viss tas medījums ir tavs, un tad uzreiz var vest jau sagatavot kaut ko citu, lai nav tikai mājās gatavots, ja, bet ir arī kaut kāds desas vai konservi, ja, un dažādi. Sunim arī, protams, kaut kas tiek no tā visa, ja, un viņš arī savu ir strādājis. Nu, ko ar medniekiem esam iepazinušies un uzzinājuši, ko viņi dara? Nu, laiks gastronomiskajā kartē ierakstīt Vandzenes pagasta dārti. Mēs viesojamies Ēmužās, kur mūsu laipni uzņem Aivars Varņeckis. Šīs dienas saimnieks pats gan nav mednieks, bet ja tādi ir draugi, tad pie laba medījuma var tikt jebkurā laikā. Aivars Varņeckis saka, ka mūsdienās medījumu var iegādāties arī tirgū vai veikalā. Iepazīstieties, svētku ēdienkarte! Labdien!
prieks, ka mums šodien ir rasta tāda iespēja ar Augustu Kuldīgas tehnikums kvalifikācijas praksē. Viņam arī liels dzīves notikums atnākt praksē un gatavot sieviešu dienas pasākumu. Līdz ar to mēs šodien esam sagatavojuši mūsu dāmām kokteilīti. Mums šodien būs dabas kokteili, naturālām sulām, medutiņu un tāds bezalkoholiskais kokteilīts. Salds kāps, garšīgs, patīkams. Tad mēs dikti medniekojām, gājām medībās un saķērām lāci. Un tad mēs uzkodiņus sagatavos no lāča desas un no lāča konserviem. Un tas būs uzkodiņās, pēc tam mēs vēl samedījām briedi, iegādājāmies brieža fileju un cepsim no brieža filejas karbonādi ar dārzeņiem un paprikas, mango, biezenīti. Tad, kas tad būs pa svētkiem bez desertiņa? Un desertiņš būs biezpiena un žāvētu bumbieru, pašu dārzā, pašu žāvēti krems ar svaigiem augļiem. Varam sākt kaut ko gatavot, lai vakars pēc darba atnāks mājās dāmas un tad jau vajadzēs cienast. Kad gardais kokteils nogaršots, jāķeras klāt ēdieniem. Aivars sāk gatavot pirmo uzkodu – burkāni ar krēmsieru un lāča gaļas konservu. Lācīts tā kā ceļojas šurp, mums tālu ceļ no Krievzemes, tad viņš droši būs pagodināts atrasties uz mūsu kabaču filventiņu. Karotītēs sagatavosim dzelteno burkānu, lilā burkānu un, kas ir iepriekš marinēti, ar eļiņu un vidusjūras garšvielām. Un lāča konservu un smiltenes krēmsieru es parasti izmantoju iepriekš arī tāpat uz maizītēm liekām un arī drusku šeit, lai tāds sulīgāks tas viss ir mums tas pasākums. Krēmsieram pieaugsim mazlietiņ klāt lociņus. Sagriezīsim, pieaugsim, lai ir garša. Un arī dillīts. Lai ir tāds svaigi zaļuma garša. Piepildam ar lāci. Gaļu karotīti, veidojam tādu nelielu kaudzīti, lai jūt arī šo te gaļas garšu. Viņa drusku varbūt atgādina lielopa gaļu pēc konsistences, gan arī pēc gaļas savs, un viņa tā drusku tā kā un konservā jau viņš ir sulīgs, bet tā viņa īstenībā ir diezgan nu, tāda pasausa gaļa. Kā jau medījums. Otrā uzkoda – kabaču pankūciņas ar krēmsieru un lāča gaļas desu. Sarīvētiem kabačiem pievieno nedaudz kartupeļu cietes, miltu, solu un nedaudz sāli. Tad tās cep uz pannas. Bet kamēr tas notiek, Aivars laiku netērē un ķeras klāt gaisīgam desertam. Vienā no kārtām izmanto žāvētus bumbierus, kurus izvāra, samaļ un tad izcilā cauri putukrējumam. Lai saldais ēdiens būtu svaigāks, sagriež arī augļus. Diezgan iecienīts ēdienas viesībās, kāzgaldos. Kad es gāju klāt galdu, tad daudziem mājās bija šie te āboli vai bumbieri, un tad deva taisīt. Tas jau ir tāds diezgan tradicionāls saldais daudz gadus atpakaļ. Krems ir ar žāvētiem āboliem gatavs, pievienojam putkrējumam biezpienu, kas ir drusku samalts,
lai nav tik graudēns. Tā mums būs arī otrs krems gatavs. Tad vēl atliks sagriezt svaigos augļus. Mēs šoreiz izmantosim zemenes, kā jau šajos svētkos pieņemts, kaut ko sarkanu. Un dekorēsim arī ar dzīviem ziediem. Kamēr tiek griezti augļi saldajam ēdienam, Aivars stāsta, ar ko šobrīd nodarbojas un kā kļuvis par pavāru. Ikdienā gatavoju arī banketgaldus klāju. Mēs izbraukumos arī uz vietas mūsu viesmājā. Tad arī drusku piestrādāju par pedagogu. Mācu jaunos palārus un tad darbojos arī sieru klubā. Tur mēs domājam un pielietojam dažādus sierus ēdienos, izmantojam domājam receptes praktiski. Ja? Kā izmantot Latvijā ražotos sierus mūsu latviešu virtuvē. Nu, tie ir pamatā tie darbi. Tad sanācis arī pabūt ārpus Latvijas, pagatavot dažādas banketes, tikko valsts svētko simtgadē gatavoju uzkodiņas Latvijas garšas, uzkodiņas Turcijas vēstniecībā, kas bija pārējiem diplomātiem pasākums domāts, kas atrodās Ankārā, un arī mūsu latviešiem, kas dzīvo Turcijā. Pabeidz Tals otro vidusskolu, tad ir laika 8. klasi, un kaut kur tā kā vajadzēja iet mācīties. Vidusskola tā kā negribējās. Nu, izdomāju, ka droši vien, kad gribas labi paēst, garšīgi paēst, tieši mācīties pa pavāru. Un tā arī iesāku. Un tad pirmā darbieta laidzis tehnikums. Iepatikās tas, ko mācījos, ko darīt, tā arī turpināju. Tikmēr arī pankūciņas otrajai uzkodai gatavas, bet lai krēmsiers neizkustu, tās atstāja dzesēties un pavārs turpina darbu pie saldā ēdiena. Pa kārtām tad arī liekam glāzēs. Liksim krēmu, pēc tam liksim augļus un pēc tam atkal biezpienu masu. Saliekam pa kārtai mango. Apelsīnus, lai krēms ir sulīgāks. Pieliksim priežu čiekuru sīrupiņu, drusku pārliesim pāri, kad uzliksim biezpienu kārtu. Pārsvarā zaļumu viss izaug mūsu pašu dārzā. Vasarā ziemai drusku tā kā sasaldējam vai sakautējam. Tagad patreiz ir laiks, kad nu jau tā kā drusku garām, ko savācam drusku arī priež jaunos pumpuriņus, jaunos dzinumiņus, no tiem savārijām sīrupu. Nu, un tad gatavojam arī ogas sēnes, kas tepat mums praktiski visapkārt ir mešs, un līdz ar to tie ir pieejami. Jā, tad savācam ogu, savācam sēnīts. Saldais ēdiens gatavs. Atgriežamies pie otrās uzkodas, kābaču pankūciņām ar lāčagaļas desu. Virsū liekam krēmsiera, zaļumu masu, krēmīgo. Pie reizes viņš radīs sulīgumu un arī produktam, kam šoreiz mums lāča desai, būs tāds saturs punktiņš. Bet lāča desu vietā var izmantot alņa desu, kas ir pieejams, brieža desu, tā kā mešcūks, jā.
Nu, gal galā arī mājas kūpināto desu var izgriezt un uzlikt un būs. Nu, iedomājies, ka lācis tur pat dvaksi. Nu, par cik mums tie medījumi ir, tad, jā, tad arī tā esam tādu rullīti. Liekam maliņā. Šodien medījums tad var atrast un. Šeit arī var izmantot cepeti, var izmantot rostbīf, nav obligāti. Tieši tāda esa, ja negribas. Un nav laika meklēt, tā kā gal galā arī zivtiņu var lasīti, forelītis, zandartu. Daudz tās izvēles jau. Čirš tomātiņas ar eļļu un sālīti un 100 grādos pacept cepeša krāsnī. Apmēram 50 minūtes. Un tad viņi tādu viegli apcepušies, labi izmanto dekorācijai, garšīgi arī. Viņi tā kā drusk vītināt, tā kā cepti. Var izmantot arī vītinātos tomātus, kas ir pieejami mūsu veikalos, lai tas drusku būtu pikantāks, tad izmantosim ķiploku sēklu dīkstus, diedzētas ķiplociņas. Uzliksim vēl tādu cepurīti pa virsu. Nu, laiks šī raidījuma galvenajam ēdienam – briežu gaļas filejas. Tās tiks pasniegtas kopā ar apceptiem dārzeņiem, sēnēm un paprikas mango biezeni. Briežu filējiņu noņēmušu visu plēvītes nost un palicis tikai tīra fileja, mīksta, patīkama gaļiņa. Griezīsim pa šķēlītēm un samarinēsim nedaudz. Pēc tam liksim uz pannas, uz karstas pannas cepties un beigās apliesim ar konjaciņu un iedosim tādu patīkamu, specifisku garšu. Gaļiņa marinēsies eļiņā, Worcesters mercīte un garšvielu maisījumiņš ar timjānu svaigu un sāli pipariem, kā arī nedaudz klāt pievienosim kadiķogas. Apcep papriku ar sāli un eļļu, viegli apcepam, pēc tam pievienojam klāt mango sviesta apceptu, tikai mīkstumu. To visu kopā saliekam blenderī, sablenderējam un pievienojam saldo krējumu. Sāli, ja vēl trūkst, un sāli minimāli, cukuru vēl klāt. Un visu kopā rūpīgi vēlreiz sablenderējam un izveidojās biezenīte. Pēc darbošanās Rosīgas virtuvē ir taps 8. marta sieviešdienas vakariņu galds un ceru, ka būs laba apetīta un garšos.